Re, viss ēters ir te! 2023. Gada pasaules kvalifikācija turpinās, un tas basketbolā šonadēļ Latvijas valstsvienībai būs trešā spēle šajā atlases ciklā. Tā notiks izbraukumā piekdien pret Beļģiju. Atbildes spēle jau pēc nedēļas, pirmdienā 28. Februārī Arēnā Rīga. Pirmajā spēlē viesos zaudējums mūsējiem atlases ciklā Serbijam 100 pret 101, bet savā laukumā pēc tam pret Slovākiju izcīnīts panākums. A grupā šobrīd esam trešajā vietā, jātieks ar Beļģiju, kas pēc divām cīņām ir grupas līderu vienību. Šobrīd esam sazinājušies ar Latvijas basketbola savienības ģenerālsekretāru Kasparu Cīprus. Labrīt! Labrīt, Reini! Labrīt visiem! Jā, es saprotu, šodien sāka gatavošanos Latvijas valstsvienība īsumā par sastāvu, cik grūti bija nokomplektēt to šajos apstākļos un vai ir visi spēcīgākie pieejamie basketbolisti šobrīd izlasē? Nu, diemžēl šajos apstākļos nokomplēt spēcīgāko sastāvu ir pagrūti, un arī šobrīd ir zināmas problēmas, kur izstāst, ka nepiedalīsies mūsu pamats sastāvs vadītājs Kristaps Zoriks. Nu, un arī ar Andžēju Pasečniku šobrīd arī tā, ka mēs nereiķinamies uz šīm spēlēm. Pešnīgu apsvarumu dēļ viņš nevar ierasties, tā kā, nu, zināmas grūtības ir, divi pamats spēlētāji mums šoreiz nebūs, bet mums ir ļoti labs arī pārējais sastāvs, tā kā, protams, Beļģi ļoti respektējami un viegli nebūs, bet es domāju, ka tagad nokārt galvas un braukt ar nokārtām galvu nebūtu pareizi, mums ir labs sastāvs, mums ir laba komanda un es ļoti ceru uz pozitīvu rezultātu. Pirms katra sabraukuma vienmēr ir runas par sastāvu veidošanu tālāk, vai ir šobrīd kāds spēlētājs, kura varbūt tie iemesli, nespēlēšanas iemesli ir kaut kādi nedaudz aizdomīgi vai nav īsti skaidri no spēlētāja puses? Nē, nu, vienmēr zin kā var apšaubīt, bet es domāju, ka šobrīd nav nevienam, neko nevar pārmest, jo, nu, primāri izlasē ir jāgrib spēlēt un jāvar spēlēt. Ja kāds no spēlētājiem šāds vai tāds traumas vai slimības dēļ nevar piedalīties, nu, tad, diemžēl, viņš nevar piedalīties. Mēs ļoti ceram, ka tad vismaz uz jūniju atkopsies un būs vēl spēcīgāks sastāvs nekā viņš ir šobrīd. Grupas trīs labākās komandas soļo tālāk un iekļūst nākamajā kārtā, taču šeit ņem līdzi to, kā mēs esam nospēlējuši arī pirmajā kvalifikācijas kārtā. Šobrīd, kā varbūt vērtēt, cik ļoti izšķirošas ir šīs divas cīņas pret Beļģiju, pret grupas līderi? Nē, nu noteikti. Viņas ir ļoti svarīgas, jo mēs saprotam, ka ja mums ir divas uzvaras, tad mums ir ļoti liels cerības pasaules kausa kvalificēties. Ja mums ir divi zaudējumi, tad pa lielam tās izredzes ļoti, ļoti sarūk, jo mēs saprotam, kas mums nāk pēc tam pretī, mums nāk turki, grieķi. Un ja mēs gribam tikt uz pasaules kausa, mums ir jāiesiet kādu no lielvalstīm, kuras tur parasti ir. Mēs nekad, diemžēl, pasaules kausā vēl neesam bijuši. Un plus jau mums parādās ceļā Beļģi, tad noteikti tas būs ļoti, ļoti sarežģīts posms un situācija. Tā kā jākoncentrējas šīm divām spēlēm, nu, jāmēģina izcīnīt divas uzvaras, nu, sliktākā gadījumā vismaz viena. Ja mēs skatāmies tepat netālu uz Kauņas Žalgiri arēnu, tur vienmēr arī šajos pandēmijas laikos ir nu, lieliska atmosfēra un gan pilna arēna vismaz pēc sajūtām. Es saprotu, ka šīs nākamā pēc nedēļas Latvijas izlases spēle arī atmosfēras ziņā varētu būt līdzīga, jo apmeklētības skaita ziņā rekords pandēmijas laikā varētu būt. Ja? Nu jā, paldies valdībai. Mēs vienojamies ar valdību par ciparu, ka tas noteikti nebūs vairs 500 skatītāji, bet šobrīd ir 6700. Mēs ļoti kārtīgi strādājam ar SPKC un veselības ministriju. Paldies ar viņiem par sapratni. Tā kā šobrīd uz spēli varēs iet vairāk nekā 6000 apmeklēt. Gribu jau pateikt, ka ir palikušas mazāk par 2500 vietu, tā kā interese ir ļoti liela, milzīga, un paldies arī faniem, ka mēs redzam, ka viņi grib nāks atbalstīt skatē mūsu puišus, un interese tiešām ir ļoti liela par to spēli. Klāt, bet tas ir vairāk nekā 6000, ja mēs salīdzinām, vai 500 drīkst, vai 6700, ja es pareizi atceros. Cik grūti bija pārliecināt tad valdības pusi un rādīt, ko kaut kādu pierādes piemērus rādījāt no tās pašas Lietuvas vai citām sporta līgām Eiropā? Nu, primāri mēs rādījām piemēru, cik paši mēs varam droši visu noorganizēt, un ka ja mēs organizēsim tādu līmeņa sacensības, kā mēs varēsim ierobežot visas plūsmas saistībā ar iekļuvi un apmeklētību arēnā Rīga. Nu, protams, ka tas, kas notiek Lietuvā, Igaunijā un pārējās pasaules valstīs, Eiropas valstīs, tas deva arī zinām, teiksim tā,
papildus motivācija arī mūsu valdībai pieņemt pozitīvu lēmumu. Runājot arī par skatītājiem klātienē iespējamajā 2025. Gada Eiropas čempionāta fināla turnīrā un arī grupu turnīrā, kur valdība novembrī akceptēja to ieceri, ka Latvija būtu gatava uzņemt. Kad varētu zināt kaut kādu skaidrību šajā jautājumā, vai Latvijā būs vai nebūs atkal Eiropas čempionāts? 29. Martā notiks FIBAS valdes sēde, kur arī tiks izlemts, kurās valstīs būs grupu turnīri, kurā valstī būs fināla turnīrs. Nu, mēs ļoti koncentrējamies arī uz šo pasākumu. Mēs aktīvi strādājam gan aizkulisēs, gan arī ar pamatmateriāliem. Tā kā man arī ir milzīgs prieks, ka mūs brauks atbalstīt arī mūsu ministru prezidents Krišjāns Kariņš. Tā kā no valdības puses arī tikai tā lielākā ieinteresētība. Es ļoti ceru, ka mēs... Protams, es ceru gan uz grupu, gan arī klusībā, ka mums varētu sanākt arī dabūt arī lielo fināla turnīru Latvijā, jo, kā mēs saprotam, tik mega liels pasākums Latvijā vēl nav bijis. No 2015. Gadā mums bija grupu turnīrs, un pēc tam nākamā kārta tika aizdīta, ja pareiz atceros, Turcijā. Jautājums sekojuši par izredzēm Latvijai, kas ir tuvākā konkurente īsumā, un par to, vai tagad arī tie atlases cikla burbuļi, ko Latvija šajos grūtajos apstākļos norganizē gan sieviešu, gan vīriešu izlasēm, vai tas varētu mums nākt par labu balsojumā par piešķiršanu rīkot čempionātu? Es domāju noteikti, ka Latvija ne tikai burbuļos, bet arī kopumā vispār pierādījusi, ka mēs esam gan spējam, gan esam rīkojuši ļoti daudz un ļoti labus turnīrus. Tā kā tas noteikti būs plus pa labu Latvijai, bet nu, mēs saprotam, ka valstis, ar kurām mēs konkurējam, ir mazliet arī savādāka infrastruktūra. Tā kā mēs to ļoti labi arī apzināmies un arī apzināmies mūsu konkurentu spēku. Tā kā līdz ar to tāpēc mēs ļoti aktīvi darbojamies, komunicējam ar valdes locekļiem, pārliecinot viņus, ka Latvija tomēr būtu labākā vieta šāda turnīra organizēšanai. Lai izdodas cīņā par Eiropas čempionātu Latvijā. Paldies, tas bija Latvijas basketbola savienības ģenerāldirektors Kaspars Ciprus, bet mums jānovēl Latvijas basketbolistiem izcīnīt vismaz divus panākumus atlases cikla turpinājumā. Tātad šonedēļ spēle izbraukumā pret Beļģiju un nākam pirmdien jau savā laukumā arī pret grupas līdervienību jātiekas arēnā.